atgādināsim, ka šī gada sākumā Latvijas piena ražotāji piedzīvoja piena krīzi. Piena iepirkuma cenā janvārī sarūkot par 11,5%, bet februārī provizoriski par 20%. Stāvīgi nokritušās piena iepirkuma cenas kārtējo reizi krīzes situācijā noveduši daudz lauksaimniekus. Latvijas zemkopības ministrs Didžs Šmits un Lietuvas lauksaimniecības ministrs Ķēstutis Navickis pagājušajā nedēļā vienojušies saskaņot darbības un kopīgi vērsties Eiropas komisijā pēc palīdzības piena nozarei. Ar Didžu Šmitu mēs turpmākās minūtes arī runāsim. Labrīt. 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 Meklējot nu risinājumus, tas jūsu piedāvātais variants ir Baltijas valstīm noteikt piena iepirkumu cenu koridoru. Koridoru, ko tad šis koridors konkrētāk paredzētu un kā tas vispār varētu risināt radušos krīzes situāciju lauksaimniekiem un cik ātrā periodā? Precīzāk tas būtu runa par ilgtermiņa līguma sistēmas ieviešanu. Šobrīd kopš 2013. gada jau 10 gadus Eiropas komisija šādu sistēmu atļauj nacionālām dalību valstīm nacionālajā likumdošanā ieviest. Puse no dalību valstīm tādus ir ieviesuši, tur atšķirās detaļas, bet lai mēs turpmāk novērstu to, kad pašizmaksa, kad cena var nokrist zem pašizmaksas, mēs pie šādas līguma sistēmas esam sākuši strādāt, pašlaik esam apkopojuši tās pieredzes, kas ir citur Eiropā, un ja iepriekš piena ražotāji 10 gadus bija diezgan tāda pasīva šajā virzienā, šobrīd viņi izrāda interesi, varbūt nedaudz pārstrāde, nav pārāk priecīgi par šādiem piedāvājumiem, bet tas tur, protams, detaļās ļoti būtiski nozīme, mēs sēžamies pie galda un strādājam pie tā, kādā ziņā. Es uzskatu tā, ka, ja mēs nokļūstam situācijā, ka mums jāprasa papildus finansējums krīzes laikā, tad tas ir iespējams tikai pie šīs kombinācijas, ka mēs vienojamies par šādu ilgtermiņa līguma sistēmu, lai mēs nekad nākotnē vairs nenokļūtu līdzīgā situācijā. Skatītājiem, kuri nav saistīti ar lauksaimniecību, arī mums paskaidrojiet lūdzu tādu vienkāršiem vārdiem, kas tad tie ir par ilgtermiņa līgumiem, ar ko tos slēdz, kas tos slēdz un kāpēc vispār valstī ir jāiesaistās kaut kādā līguma slēgšanas procesā? Valstī ir interese, lai šī nozara būtu stabila, ja, un, kā es teicu, komisija atļāvusi dalību valstīm izstrādāt nacionālu likumdošanu. Tie ir līgumi starp piena ražotāju, starp lauksaimnieku un piena pārstrādi. Tie var būt dažādi garumi, ir dažādas pieredzes, gads, divi, pusgads. Ja, kas nodrošina zināmu stabilitāti, ka cena neuzlidot debesīs un nenokrīt arī zem pašizmaksas. Ja. Es esmu kādreiz pētīju Francijas cenas, man vienā brīdī pārsteidz, ka viņiem bija zemākā Eiropā, un, bet tad es iedziļinoties saprotu, ka bija reizes arī, ka viņiem ir augstākā. Izpratnē, bet viņi ir diezgan stabili stāv noteiktā līmenī, novēršot šāds potenciāls krīzes, jo, ja mēs kopumā skatāmies uz piena industriju pasaulē un Eiropā un Latvijā, tad es neteiktu, ka tās reizes 7. Gados pat ir īstas krīzes, tās ir naudas plūsmas krīze. Izpratnē, kopš iestāšanās Eiropas Savienībā mēs jau piedzīvojam ceturto šo te kritumu, pēc kura nāk atkal kāpums. Ja? Un tas būtiskākais, kas mums ir jāiesdara Latvijā un arī citās valstīs, jānodrošina tas, pirmkārt Latvijā, lai tajā brīdī, kad krīze beidzās, mums joprojām ir konkurētspējīga nozara, lai necieši tie uzņēmumi, kas pēc definīcijas objektīvi ir konkurētspējīgi. Ja, tas ir tas, pie kā mēs skatāmies, nevēl arī valdība apstiprināja informatīvo ziņojumu, kur pa soļiem īstermiņā un ilgtermiņā mēs paredzam noteikts darbības, tai skaitā šos te ilgtermiņa līguma sistēmas izstrādi. Pirms pāris nedēļām es redzēju, ziņu lentē bija ziņa par to, ka Lietuva jau ir vērsusies Eiropas institūcijās lūgus atbalstu, šīs te lūgums ir noraidīts, acīm redzot runa bija par pavisam kaut ko citu. Šobrīd kāda tad ir tas noskaņojums kopīgiem spēkiem runājot ar Eiropu? Es varētu saņemt atbalstu. Līdzīgi kā Lietuva, mēs burtiski dienu vēlāk vērsāmies komisijā ar vēstuli. Es nebiju arī uzlīdis lielu cerību, ka momentāli būs kāda reakcija, bet mēs ielikām kāju durvis šeit diskusijai. Pagājušajā nedēļā tikāmies Lietuvā ar Lietuvas kolēģi un ar nozares cilvēkiem. Viņiem bija līdzi no nozares aprunājumi, kā mēs vērtējam, kur mēs esam, kāda ir perspektīva. Un tagad pirmdien ir Eiropas padoma, kurā mēs esam ar Lietuvu kopā ielikuši šo jautājumu diskusijai. Proti, runiet par to, ka Eiropā lauksaimniecības sadaļā ir tāds rezerves fonds, aptuveni 450 miljonu apjomā, kas ir paredzēts krīzes situācijā. Protams, tā sarežģītība ir tajā, ka tāds strauši kritums šobrīd ir tieši mums ar Lietuvu, daļa Lietuvas pārstrādes daļējas apstāšanās. Tā nav vispārēja tendence Eiropā, lai arī šobrīd cenu kāpums Eiropā arī ir apstājies. Ja? Tā kā tur ir zinām laika nobīt, bet mēs par to runāsim un darīsim, ko varam. Mēs nevaram apsolīt, ka būs obligāti rezultāts pirmdien. Bet soli pa solim mēs uz to tajā virzienā ejam. Ko es vēl gribēju piebilst par to situāciju kopumā, marta cenas šobrīd rāda, ka kritums ir beidzies, ir pat neliels kāpums, bet tieši tāpatās, kā bija nepareizi, kā saka, zvanīt globālu krīzi pēc pāris mēnešu krituma, salīdzinot ar pusotru gadu ļoti augstām cenām, tā tagad no manas puses būtu pārsteidzīgi, viegli izsakoties, pateikt, ka viss ir galā, ejam mājās. Nē, nebūtu, nē.
tā cena ir stabilizējusies, bet viņa ir zema. Ja, un līdz ar to visi tie ilgtermiņa soļi un arī īstermiņa paketi, ko mēs ar valdību izlaidām, mums rīcībā ir gatava, paliek spēkā. Nav tikai jāskatās, kā šī krīze beidzās, ir jāizdara viss, lai mēs nenokļūtu vēlreiz tādā pašā situācijā, kur jāsāk, kur ir apdraudējums konkurētspējīgai apsardzībai. Labi, šī kā ir ielikt ar durīm, bet ja no Eiropas pasaka, šī kā jāņem ārā durvis jācer ciet. mums ir savi mehānismi, protams. Ja skaidrs, ka Eiropa var iejaukties brīdī, kad ja šī krīze nedod Dievs ieilgst vairākus mēnešus, mēs esam 2-3 mēnešos šobrīd. Ir kāda indikācijas, ka šī krīze var ieilgt arī? Ir dažādas prognozes. Lietuvas kolēģi, Lietuvas piena ražotāju kooperatīvs liels, viņa vērtējums ir, ka šīs zemās cenas varētu būt līdz jūlijam. Ja, tā mums ir mehānismi, ja. Bet es saku, pirmās indikācijas ir, ka kritums ir beidzies. Ja. Tā kā mēs sakojam līdzi, mums ir vairāk soļi, ko mēs darām, ja mēs vienu lietu, ko mēs uzreiz darām, tā kā budžets ir pieņemts šobrīd paredzētās subsīdijas cilvēksdarbam, tā saucamajam 10 miljonu apjomā, kas bija paredzēts uz visu gadu izmaksāšanas laiku, mēs steidzinām izmaksāt tūlīt, tad mums ir arī lauksaimniecības subsīdijas sadaļā, kas ir 20 miljoniem lielāk nekā pagājušajā gadā, zinām, iespēja manevram. Un arī valdība ir pieņēmusi jums man ziņojumu, ja gadījumā visi šie mēri nepalīdz, un mēs tiešām nokļūstam tādā dziļākā krīzē, tad, kā saka, man ir tiesības vērsties valdībā pēc papildus finansējuma. Bet mēs esam ļoti tālu no šīs situācijas šobrīd. Vakardien es tikos ar Komercbanku pārstāvjiem, Komercbanku asociāciju, lai tā preventīvi izrunātos kādas situācijas ar tiem, kas ir kreditējušies pie viņiem pārstrā, visi tur ir. Viņi neredz šobrīd tur milzīgas problēmas, viņi saka, neviens pat īsti nav pie viņiem vērsies ar kaut kādiem grafikiem savādāk. Viņu vērtējums, jo viņi skatījās to nozari, kad kreditē arī 5 gadu kontekstā, viņu viedoklis ir, ka no banku skatu punktu vismaz gadu nevajadzētu būt nekādām problēmām. Ja? Bet, tā, protams, tā ir Komercbanku viedoklis. Ažiotāža, kas publiskajā telpā bija sacelta, varbūt bija mazliet par pārspīlētu? Ziniet kā, es domāju, ka tad, kad... Jo tās iespējas radās, ka tagad visi, nu piedodiet, bet gotiņas vedīs un pārvērtīs gaļā. Jā, nu tur bija tāda emocionāla, un tas arī normāli. No vienas puses, es domāju, ka nozarei zvanīt zvanu brīdī krīt ir pareizi. Ja, es nevienam neko nepārmenu. Rusku, protams, ir stāsts, ka cilvēciski, kuram ir grūti skatīties gotiņas acīs, ka viņi ved uz kautuvu, bet es gribēju pateikt, viņas ved uz kautuvu katru dienu. Ja. Arī tad, kad piena cena ir visaugstākā, brāķē govis un nodod gaļai. Un arī šajā saimniecībā, ko rādīja, es zinu, ka viņa plāns bija 60-70 govis pie augstas piena cenas, kā saka, nodot pārstrādē. Tāda ir dzīve, ja tāda ir lauksaimniecība un piena kopība. Jā, vēl pagājušajā mēnesī jūs publiskojāt ideju par to, ka varētu izstrādāt iespējams likumprojektu par lielo tirdzniecības veikalu darbalaika ierobežojumiem, lai palīdzētu mazajiem strādāt. Vai tā ideja ir dzīva vai pie tās tiek strādāts? Tā ideja ir dzīva, līdzīgi kā ilgtermiņa līgumiem, mēs tagad ejam cauri dažādu valstu pieredzei. Tur, protams, sātans ir detaļās, kā saka. Ja. Un ko bet, saka lielveikali? Bet tāda, ne, nu, skaidrs, ka būs kāds neapmienātais, bet es nevēršos par lielveikaliem. Vienkārši tik mazā tirgu kā Latvijā, viņi tiešām dominē nospiedoši un spēj noteikt cenas. Es runāju pat nevis par viņu slēgšanu tik daudz, kas ir sastāvdaļa, bet par to, lai mēs diversējam tirgu un ir iespēja maziem tirgotājiem. Piemēram, Francijā ir regulēts darba laiks. Ļoti daudzās valstīs ir regulēts. Šveicē ļoti stingri regulēts. Polija tikko pagājušajā gadā pieņēma regulāciju nosakot šo tirdzniecības laiku ierobežojumu dodot vietu. Kāpēc Parīze izstās pēc Parīzes joprojām? Kāpēc tur ir maz veikaliņi? Tāpēc, ka lielveikala svētdienās faktiski ir ciet, sestdienās ierobežo darba laiku un ir darbdienās līdz 8:00. Parādās politiskās vēlmes stāvēt pretī lielveikala interesēm? Es domāju, ka mēs kādreiz veicām tādus vidu analīzes pirms 10 gadiem, kad es vēl tālu biju no politikas. Tad kustība ne pēc sveša bija, mēs analizējam šo jautājumu, patiesībā atbalstītāji šai idejai neskaitām vairāk nekā pretinieku. Sākot visām trijām baznīcām, ja tu, beidzot ar, kā lai saka, ar maziem tirgotājiem, ēdinātājiem, Žagarkalnu, teātri un tā tālāk. Cilvēki jau mazāk nenopirks, nepaliks bez biksēm un nebeigs dzert pienu, tikai viņiem būs iespēja to darīt arī citur. Un dažreiz pārprot, jā, mazā veiklā taču piena cena nebūs zemāka. Tā ir taisnība, viņa būs augstāka, jo apgrozījumi jānopelnas apgrozījumi. Bet tas nozīmē, ka lielveikam, lai dabūtu klientu lielveikalā piekdienā,
lielveikalam būs jātur tā cena krietni zemāk un interesantāk, lai cilvēki aiziet iepirkties pie viņa piekdē. Nu jā. Šodien tiksieties ar Eiropas Savienības veselības un pārtikas drošuma komisāru, nu, iecerēts apspriest vairākas lauksaimniecībai, protams, aktuāls temats. Tostarp Eiropas komisijas plānotās prasības samazināt augu aizsardzības līdzekļu turpmāko bilietēm. Nu, ministrija pauž, ka šis Eiropas komisijas plānotais mērķis samazināt augu aizsardzības līdzekļu izmantošanu par 61% ir pārmērīgs attiecībā uz Latviju. Kas tad būs jūsu arguments šodien sarunā? Mūsu argumenti ir tādi, ka dažreiz šeit arī ir spekulācijas par kādus atskaites datus paņem. Ja. Mums šobrīd, ja mēs skatāmies pret Eiropas Savienību, mēs lietojam divreiz mazāk auga aizsardzības līdzekļus uz hektāru nekā vidē Eiropā. 7 reizes mazāk nekā Nīderlandē. Ja, un mums vēl saka 61% mazāk. Tas faktiski apdraud nopietni, nu, laiksim, ražošanu laukos, ja, un tas ir milzīgs temats, ko mēs šodien diskutēsim. Tas vienkārši nav taisnīgs. Mēs paņemam daudzās politikās ir interesanti paskatīties, kādus referents gadus paņem. Šeit referents gads, uz kuru mums būtu jānokļūt atpakaļ, tiek paņemts 2005. Mēs esam tikai gadu iestājušies Eiropas Savienībā tajā brīdī. Loģiski mums lauksaimniecības platības pieaugs, attīstās vispār šī nozara, un protams, ka vidēji auga aizsardzības līdzekļu lietojums pieaug, loģiski, jo pieaug lauksaimniecības zemes. Kurš gads būtu jāskatā? Es domāju, ka nu, to mēs neizmainīsim, ja? Bet tas, ka mums mēģina aizdzīt apakaļ 2005. Gadā, es domāju, ka ir absolūti netaisnīgi pie situācijas, ka Nīderlanda lieto 7 reizes vairāk nekā mēs. Jums izdosies pārliecināt, cik droši jūs jūtaties savās pozīcijās? Es domāju, ka argumenti, loģiski argumenti, pierādām argumenti, racionālais prāts ir mūsu pusē. Tas nenozīmē, ka man uzreiz komisāri piekāpsies, bet šī ir viena liela cīņa, tā padās kā pilngadējiem zālājiem. Mums ir progress, ja. Tad, kad tu saliec skaitļus, pierāda reālu ainu Latvijā, es saprotu, ka visi grib kaut ko samazināt, bet ja tu esi šeit un otrs ir tur, tad varbūt vajadzētu darīt tā, nevis šādi. Ja. Tā kā par to visu ir jācīnās, un es domāju, ka mūsu pozīcijas ir ļoti labi balstītas. Ja. Un sarunas noslēgumā par zemkopības ministrijas īstenoto programmu piens un augļi skolai, nu pēc nesen veiktās aptaujas abos izrādās bērniem joprojām pirmajā. Tas ir ļoti pozitīvi. Es biju domājis banāns vinnējis, bet nē, abos. Bet kas ir šīs programmas piens un tā pēcsacība ir turpinājums? Būs arī turpināsies, jā, tas skolas augļus un skolas piens, bet viņš ir tādā ļoti mazā apjomā patiesībā. Mans lielais mērķis, kas ir valdības deklarācijā, nu pretsakot tagad rīcības plānā, mēs tur cīkstamies. Mm-hmm. Ir šī te veselīga ēdināšanas programma vispār no bērndāža līdz 18 gadu vecumam, kāda bija Somijā, jo no kopš ziemas kara, protams, sākumā tu nodrošini pārtiku visiem nešķirojot pēc vecāku turības. Somijā tā savulaik risināja badi jautājumiem. Tad viņi pārvērto pa vietējas lauksaimniecības atbalsta programmu, pēc tam viņi pārvērto pa veselības programmu. Un beigalā tur ir bērnības garš. Ja. Pārtikas industrijā lielā cīņa ir par to, par bērnības garšu. Ja, Danone Actimel mazais jogurtiņš, dzērieniņš, nav pats par sevi produkts domāts. Tas ir veids, kā jaunatni uzsēdināt uz Danone jogurta garšu kārpiņām. Ja. Mums ir jāuzsēdina uz sabiedrību, uz mūsu produktiem. Ja. Sākot ar ābolu, tad burkānu, un banānu vēl ir uzpabīdot.